Katru gadu Lielvārdes aviācijas bāze piedalās kādu objektu sakopšanā un šogad vienojoties ar aviācijas bāzes vadību. Esam šeit, Lāčplēša stadionā, esam izskatījuši jautājumu par Lāčplēša stadionu attīstību un lai veiktu tādu elementāru lietu kā topogrāfiska uzmērīšana, ir nepieciešams sakopt šo stadionu tieši šo daļu, kas ir kokiem aizaugušo. Un paldies aviācijas bāzes vadībai par to, ka viņi atsaucās šim mūsu priekšlikumam. Un šodien gan es, gan arī domas izpilddirektors, mēs arī piedalījāmies šinīte Lāčplēša stadiona sakopšanā. Mums vieniem pašiem, protams, ar saviem spēkiem ļoti grūti tikt galā ar visu saimniecību, kas ir un aizaugušām pļavām un tik skaistām vietām arī šeit stadions jāsakop bija. Un tagad pavērās tik foršs skats uz gravu, uz upīti. Mēs esam iztīrījuši jau diezgan lielu posmu. Paldies Lielas armijai, ka viņi iesaistās un domāju, ka ļoti laba sadarbība mums veidojās, gan jau arī turpmāk. Paldies visiem darbiniekiem, arī jau nāk, mums būs tagad maza tējas pauze un saldumi. Pateiksim viņiem paldies. Un ceru arī uz turpmāko sadarbību un mēģināsim attīstīt šo te vietu, lai viņa paliek skaistāk, turistiem, pašiem vietējiem cilvēkiem pievilcīgāk.